Re, viss ēters ir te! Režisoram Matīsam Kažam iepaticies uzņemt filmas vienā kadrā, kas prasa milzu koncentrēšanos un saspēli no visas radošās grupas puses, īpaši ar kinooperatoru Aleksandru Grebņevu. Pirmizrāde piedzīvojusī satīriskā komēdija Ūdens garša sevi apvieno gan kino, gan teātra elementus. Tas ir viena kadra stāsts līdzīgi kā kino, un mēs tikai šis daudz sarežģītākas. Pirmkārt, tāpēc, ka operators izmanto zoom objektīvu, kas nozīmē to, ka šita viena kadra ietvaros mums ir iespēja mainīt plānus. Otrakārt, tāpēc, ka mums ir 23 dekorācijas divos paviljonos, kas atrodas atsevišķās Rīgas vietās un vēl ir pārbrauciens tam visam pa vidu. Līdz ar to iespējas kļūdīties ir uz katra stūra, un filmu mēs nofilmējām tikai pēdējā filmēšanas dienā. Un ja kāds kaut kur pieļauj kļūdu, tad tas ir atgriešanās uz pašu sākumu, un visa tā stunda un 45 minūtes ir jāfilmē vēlreiz. Alts Raudiško praktiskais adepts, labdien! Viena kadra filmas vairāk līdzinās teātra izrādēm, jo tā temperatūra, kas sakāpja aktierija skrienot no lokācijas uz lokāciju, un turklāt mēs filmējām tai ļoti karstajā vasarā. Tas bija karsti gan ārēji, gan emocionāli karsti, un līdz ar to pēdējā aina ir spriedzes pilnāka. Ivetas Polas atveidotā žurnāliste pēta noslēpumainu organizāciju Ūdens mājas un to, kas slēpjas aiz miljonu vērtā projekta, kur cilvēks sevi attīra ar īpaši strukturētu ūdeni. Aktiera Viļa Daudziņa par meistaru dēvētais varonis proti iestāstīt, kā pareizi dzīvot, pakļaujot cilvēku svājumu brīžos. Viņš nav šarlatāns. Nu, kā tā? Kas tad viņš ir? Meistars, jā? Ja? Nu, protams, šādi cilvēki ļoti daudz un šī kombinācija psiholoģiskā tā jau nepārtraukta. Mums ir redzama kaut vai pie austrumu kaimiņiem. Tur ir arī viens harizmātisks cilvēks, kuram ir miljoniem, desmitiem miljonu sekotāju. Nu, droši vien tas Ukrainas konteksts iedod tam vēl kādu vēl vienu dimensiju par domāšanu, nedomāšanu vai klausīšanu vai piekrišanu. Tāpēc jābūt ir ar atvērtu sirdi un atvērtām smadzenēm, atvērtu prātu. Jā, ir uzmanīgi un analītiski jāskatās uz to, kas pasaulē notiek un kādu veidu ūdeni tev piedāvā. Filmas scenārijs tap režisoram sadarbojoties ar visiem aktieriem, filmēšanas ainas radot improvizācijas procesā. Šī filma trāpīja ļoti tā mūsdienīgi, ja mēs skatāmies uz visu, kas ir noticis Covid laikā, jā, un visas tās, teiksim, samērā īpatnējās kustības, kas parādījās, un viedokļu konflikti. Tur jau arī tādi elementi, ka mēs varam saprast, kā radās trumpisms Amerikā, un tā un vienkārši sekošana kaut kādam harismātiskam vadītājam, kuram uz visu ir atbildes. Un arī tas briesmīgais tāds, nu, skepsija un naids pret žurnālistiem. Šī filma tieši laikā arī pirms vēlēšanām liks cilvēkiem pārdomāt, liks cilvēkiem kritiskāk domāt. No šodienas filmu Ūdens garša tiek izrādīta Kinoteātrī Fórum Cinemā. Aneta Lesīte, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.